Tā. Nu čau, čau skatītāji. Tātad šodien tāds galīgi netipisks vidiks manā kanālā būs mēģini nesmieties challenge'iņš. Varbūt, ka kāds sāks čīkstēt tagad, jā, tā kā bija tā čīkstēšana par strīmiem, jā, par strīmošanu. Tu jau sāk man ielikt tāds video, tagad liec šitāds, tāds. Pohuj, blē, mans kanāls, ko grib to filmē un liek. Blēģ, paspēšu, nē. Vai. Bet, nu, īstenībā jau, nu, manas lietas, manas sirds lietas ir braukt ar moci un filmēt un treniņi un džims un tā kā tas arī būs tas man kanāla vidiki. Nu, un īstenībā ne tikai, viss kaut kā, teiksim, es esmu tāds ekstrēmo sporta piekritējis un pats ar šo to nodarbojos. Piemēram, tas pats snowboards, jā, patīk snowboard pa ziemu, un cerams, ka šoziem arī sanāk šur tur pasno, ja ne kaut kur izbraukt ārpus Anglijas, tad te patās Anglijā vai Skotijā kaut kur vietas jau ir pietiekoši, tā kā tas noteikti būs filmēšana, un vēl viens kitesurfings, ar kur es īstenībā nesen sāku nodarboties, nu, es gan vēl tālu esmu no laba, nu, es esmu tāds diezgan iesācējis, bet, nu, ritīgi iepatikās, un es šausmīgi gribu pamēģināt vēl snowkiting, tas ir ģip tā kā kitesurfings, bet nevis pa ūdeni, snowkitings ar snowboard dēli un arī ar pūķi, un bļuņi, un izskatās tik krūti, tos obligāti gribu pamēģināt. Tā kā būs visādāk vidīgi. Pagaidām es izdomāju uzlikt, uztaisīt, mēģinu nesmieties vidīku, tāpēc, ka es īstenībā viņi ir dafigā, es viņus esmu tik daudz skatījies, un no cilvēki, jā, cilvēki tais, un par cik man patīk smieties, man patīk komēdijas, jā, un es domāju, arī uztaisīšu, pamēģināšu, vienkārši kā ir. Un, teiksim, man pie tam vēl humora izjūta ir tāda, kā lai sāk, tāda pilnīgi idiotiska, ja? Teiksim, nu, tā kā piemērts kaut kādu 100 cilvēku, ja? No 100 cilvēkiem skatās, 100 cilvēki skatās kaut kādu prikoli, ja? Kaut kādu komēdiju, un 5, teiksim, no viņiem smējās, un pārējie 95 skatās uz viņiem domā, bļaiģi, nu, kas jūs debīli esat? Nu, un es būšu tajā pieciniekā līdz asarā norēcies. Tā kā man ir pilnīgi debīla humora izjūta. Nu, un tā kā es domāju, arī varētu sanākt rēcīgs šitais te. Mēģinu nesmieties vidīgs. Nu, es vismaz mēģināšu nesmieties, bet man jau liekas, ka tur nesūdu nesanāks. Tā kā tiekamies pēc brītiņa. World star hip hop. Hey, here we go. Gribētu pamēģināt. Nu, ne tā būs.
Tā ir, nu kuro reizi jau šitādi es redzu? This wetsuit. If you didn't have it, you might drown. Swimmer. Oh yeah. Guys, go across. A shark might get you. Hi, Emmy. Oh snap! Oh my gosh! Oh my gosh! Aiziet, turpinam iekšā. Jebal, brēd. Nu tur bikses ar piedirst un piemīst. Hey, dears, this is a fish, you work or God? What are you doing? Arī viss. Nu, laikam, principā varētu teikt, ka es arī esmu vinnējis. Pāris reizes sasmējos, bet nu, ir redzēt labāk. Bet nu, tā kā labi, tiekamies nākošajā viņa tā.